Ejot nu, tādā gadījumā pie Rēzeknes, un uzreiz arī piebildīšu, ka mēs aicinājām raidījumam pieslēgties arī mēra pienākumu izpildītāju Aleksēju Stecu no partijas kopā Latvijai. Viņš kādu brīdi padomāja un tad nolēma to nedarīt. Jūs pati, jāsaka, vēl pavisam nesen paudāt, ka tas vien, ka pašvaldība nepieņem šo bezdeficīta budžetu, kas tika prasīts, tas nav iemesls domas atlaišanai. Jūs teicāt, ka tur tad ir vajadzīgs, lai tā tiešām nepildi savas funkcijas, nespēja izmaksāt algas, piemēram. Tas, kas no Rēzeknes ir izskanējis, ka nu vēl pāris mēnešus jau varētu ar šo esošo finansējumu noturēties, tādā gadījumā jautājums, nu kāpēc tad tomēr jau tagad pretēji iepriekš paustējumu esat pieņēmuši šo lēmumu virzīt šo atlaišanu? Tie bija koalīcijas partneri, varbūt partijas biedri, kas pārliecināja? Nu, varbūt sākšu ar to, ka mēs esam izvērtējuši to, kas šobrīd notiek Rēzeknes valsts pilsētā un Rēzeknes valsts pilsētas domas deputātu rīcību un atbildību, jo šobrīd tā situācija nav vienkārši tikai budžeta nepieņemšana. Bija ļoti skaidri Rēzeknes domē zināms, ka pieņemot bezdeficīta budžetu, Rēzeknes doma saņems aizdevumu 5 miljonu eiro apmērā. Saņemot šo aizdevumu, Rēzeknes doma var nosegt savas parādu saistības, norēķināties un līdz ar to arī pilnībā pildīt savas funkcijas, neriskējot ar pašvaldības bankrotu. Deputāti to ļoti labi zināja. Un šajā situācijā, manā ieskatā, tā ir tādā, nu, nezinu, var teikt, spēlēšanās ar valdību, tad tāda ļoti nihilistiska attieksme arī no domas deputāta puses. Viņi pilnībā ir pauduši savu tādu, nu, parādījuši, ka viņiem nav interesanti un nav saistoši ne valdības, ne, šobrīd nav saimes, tie ir valdības lēmumi, un tie nebūtu nav Rēzeknes iedzīvotāji interesēs. Papildus tam, nepieņemot šo bezdeficīta budžetu, ir arī aizdomas par to, ka tiek pašvaldībai turpināti nodarīt zaudējumi radīti, par ko mēs šorīt runājām ar ģenerālu prokuroru, jo šobrīd, ja Rēzeknes pozīcijas deputāta nelem par budžetu, tad pieaug parāds, pieaug procenti maksājumi, šai kompānijai, kurai ir kopējās parāda saistības. Līdz ar to ir arī mēs aicinām ģenerālu prokuratūru vērtēt īpaši katru pozīcijas deputāta atbildību par zaudējumu nodarīšanu Rēzeknes vērtēs domai. Šobrīd esam uzrakstījuši ģenerāla prokuratūrai vēstuli, šodien mums bija saruna, jā, ģenerāla prokuratūras solītam ļoti rūpīgi pieiet un vērtēt šo deputātu atbildību. Nu, ja šobrīd līdz šim izskatījās, un ļoti iespējams tas tā arī ir bijis, ka koalīcija Rēzeknes domē ir apzināti gājusi uz tādu pašatlaišanos, tad šodien no bijušā mēra izskanēja, ka nē, viņi nevēlas, ka doma tiek atlaista un ka vēl jau var pagūt to budžetu pieņemt. Varbūt tad jādod viņiem vēl laiks, ja jau tik daudz jau ir dots. Ziniet, tie ir jauni apstākļi, ja tiešām tas tā notiks. Un, protams, ka mēs to vērtēsim un vērtēsim ļoti atbildīgi arī no likuma viedokļa. Bet šeit es varu pateikt savu personīgo viedokli, ka nu, nevar tik ilgi spēlēties ar, nezinu, Rēzeknes pilsētu, ar cilvēku dzīvēm, kā teica premjera. Nu, tas nav adekvāti. Cik ilgi var paciest vienas pašvaldības tādu patvaļu, ka viņi dar to, ko viņi grib, un bez maz vai nosaka valdības un saimes dienas kārtību. Manā ieskatā tas nu, nav pieļaujams.